Sveiki, es esmu Rudolfs Budze, DJs Rud, esmu producents arī un 5LV mūzikas redaktors. Es uzskatu, ka šķirot atkritumus nav grūti, tur nav nekā grūta. Patiesībā tas ir ļoti vienkārši. Es domāju, ka tas, kas ir jāsaprot, tas ir tā kā cilvēks ir ieraduma būtne, tas ir jāpadara par ieradumu. Un tas ir, tad, kad tu to dari, tas ir ļoti vienkārši. Tu jau bezmaz vai redzi, es nopirku, nezinu, tunču konservus, man tas iet tur. Es nopirku ūdeni, man tas iet tur. Vai es nopirku stikla pudelē, kvasu, tas man iet tur. Nu, tas ir elementāri, vai polietilēns un tā tālāk, vai papīrs vēl jau vairāk. Es domāju, ir jābūt ļoti disciplinētam. Un tad, kad tu pārvari, tad, kad to posmu, un tad, kad tas kļūst par ieradumu, tas ir ļoti viegli. Tas nav grūti, tas ir elementāri. Manuprāt, māju uzslauciet ir grūtāk nekā šķirot atkritumus. Iemet par Latviju!